Kamēr Latvijas ekonomikā uzplaukums vēl nav īpaši vērojams, atsevišķi uzņēmumi tomēr atrod risinājumus, kas ļauj tiem veiksmīgi turpināt darbu arī dižķibeles apstākļos. Kā viņiem tas izdodas? Vanaga redze ir 3 reizes asāka nekā cilvēkam, un gandrīz 1,5 reizi asāka nekā ērglim. Ja cilvēkam būtu vanaga acis, viņš spētu lasīt no 100 metru attāluma. Vanags 1 kilometru attālumā spēja samanīt pat vismazāko kustību. Tāpēc nav brīnums, ka šī putna vārds izvēlēts par nosaukumu autoskolai, jo kuram gan vēl, ja ne šoferim, nepieciešama izcili laba redze. Autoskola Vanags darbojas jau vairāk kā 15 gadus, un šo gadu laikā sagatavoti pavisam 25,000 jauno autovadītāju. Vanags ir viena no lielākajām Latvijas autoskolām. Tajā darbojas 11 mācību klases un 60 praktiskās apmācības instruktori. Šobrīd tā ir vienīgā autoskola, kur ir iespējama apmācība latviešu, krievu un arī angļu valodā. Ar ko vēl atšķiramies ar to, ka rūpējamies par saviem klientiem visu laiku. Nemitīgi pilnveidojam gan telpas, gan iekārtojumu, gan uz šobrīd ir klasēs uzstādīt kondicionieri. Rūpējamies par cilvēku komfortu un, protams, rūpējamies arī par darbiniekiem un darba kvalitāti. Autoskola aktīvi seko līdz cilvēku vēlmēm, tāpēc ir izveidojusi jaunu teorijas apmācību, kas apgūstama vien 2 nedēļās. Tā galvenokārt paredzēta cilvēkiem, kuriem ir maz brīvā laika, īsts atvaļinājums vai kuri atbraukuši uz dzimteni tikai ciemos, lai arī viņi varētu iegūt autovadītāja apliecību. Autoskola piedāvā teorijas kursu apgūt dažādos laikos un periodos, lai ik viens varētu atrast sev piemērotākos. Skolas mājaslapā Vanags LV iespējams uzzināt precīzus laikus, kuros notiek nodarbības. Bieži dzirdēts, ka cilvēki iesākuši iet braukšanas kursos, taču tos pametuši, jo nav izveidojies kontakts ar pasniedzēju vai instruktoru. Autoskolas Vanags vadītājs gan iesaka pēc pirmajām grūtībām linti krūmos nemest, jo dažkārt problēma var izrādīties visai vienkārši risināma. Ja gadījumā kaut kas nošūpojās, nepatīk, mēs pametam, aizējam prom, bet es domāju, ka šeit vajadzētu ļoti vienkārši darīt, kad iet un mainīt instruktorus, iet un mainīt pasniedzējus, ja tas ir nepieciešams, ja kaut kas nav noticis, vai kaut kas nav sanācis, vai kaut kas nav saprasts. Ja? Jo instruktoru skaits ir liels, pasniedzēju skaits ir liels, un es domāju, ka arī šī gadījumā gadās kādreiz tā arī, ka cilvēkiem ir vēlme, teiksim, varbūt tās viens ir pastāstījis šādu, otrs mazliet savādāk, un uzreiz viss atrisinās, izrādās, ka tik vienkārši tas viss ir tik elementāri, un cik mēs esam dažādi, tik dažādi ir pasniedzēji, un tik dažādi ir instruktori. Ja. Bieži vien klientiem nākas vilties, jo gandrīz nekad neizdodas iekļauties noteikto braukšanas stundu skaitā, lai pietiekami labi apgūtu braukšanas prasmes. Tāpēc svarīgi ir saprast, ka valstī noteiktais obligātais braukšanas stundu skaits ir minimāls, taču katram cilvēkam ir savs mācīšanās ātrums. Sākt apgūt autovadīšanas iemaņas nekad nav par vēlu. To var darīt pat sirmgalvis. Protams, lai iegūtu vadītāja apliecību, jābūt sasniegušam vismaz 18 gadu vecumu. Man vairāki draugi ir kārtojuši tiesības autoskolā Vanags, un man viņi arī ieteica un teica, ka ļoti forši instruktori ir. Es esmu braukusi arī ar citiem instruktoriem, un tiešām salīdzinoši ir daudz foršāk šeit mācīties nekā citās autoskolās. Protams, mūs visus interesē mūžsenais jautājums. Kas ir labāki braucēji – sievietes vai vīrieši? Mani novērojumi ļoti vienkārši. Ja? Pirmais stereotips nebūs varbūt tīri pareizi teikt, ka labāk, sliktāk. Ja? Sievietes brauc kārtīgāk par vīriešiem. Ja? Viņas ir pedantiskākas, viņas tomēr ievēro satiksmes noteikumus precīzāk. Ja? Tādā ziņā, un arī mēs paskatāmies lielo statistiku, ja? Pa ceļu satiksmes negadījumu izraisīšanu un pa pārējo, ja? Tad tomēr tas vīriešu skaits dominē vairāk, ja? Nekā sieviešu. Ja? Līdz ar to arī mēs varam, tas nebūtu tikai mans pieņēmums, ja? Bet tas arī, statistiski apliecināts. Ja? Starp citu, jau bērnībā varot redzēt, kuram bērnam īpaši padosies braukšana, vērojot, kā viņš spēlējas ar rotaļu auto. Dažkārt šāda spēlēšanās var palīdzēt vēlāk izprast un apgūt kādu sarežģītāku braukšanas manevru. Vanagā pieejami arī autovadītāju profesionālās kvalifikācijas paaugstināšanas un automašīnu vadīšanas ekstremālās situācijās mācību kursi tiem, kas ieguvuši vadītāju apliecību jau pirms kāda laika. Apmācība notiek pēc Zviedrijā licencētas programmas. Kursi ilgst 1 dienu un tie notiek Pērnavā, īpaši aprīkotā mācību laukumā.
Transporta pakalpojumi Rīga–Pērnava–Rīga iekļauti cenā. Šajos kursos vadītājs var iemācīties, piemēram, paredzēt dažādas situācijas braukšanas laikā, kā arī pareizi rīkoties ārkārtējos apstākļos. Jāpiemina, ka Vanaks jau no 1996. gada nodarbojas arī ar starptautiskajiem un vietējiem pasažieru pārvadājumiem. Un šobrīd piedāvā iznomāt gan lielākus, gan mazākus autobusus visdažādākajām vajadzībām.